Jā, paldies par uzaicinājumu. Tiešām ļoti interesantas tēmas un jā, interesants stāsts. Padalīšos ar mūsu pieredzi, kā mums ir gājis. Tā jau nedaudz tika ieskicēta tā realitāte, bet es pastāstīšu nedaudz faktus no mūsu puses. Es ceru, ka prezentācija ir redzama šobrīd, tā kā mēs varam doties uz priekšu. Jā, patiesībā Kulberga kungs jau diezgan tā precīzi iezīmē tiešām pastu, komersantu, transporta līdzekļus pilsētvidē var redzēt arvien vairāk un biežāk. Tas ir skaidrs, jo Covid ietekmē šis te sūtījumu skaita apjoms, protams, ir būtiski pieaudzis. Mūsu gadījumā atsevišķos segmentos šis te pieaugums ir pat četrkāršojies. Tā kā diezgan tāds apjomīgs pieaugums. Nu, tas nozīmē to loģiski, ka mēs arī tādā pilsētvidē esam redzamāki daudz biežāk nekā parasti. Līdz ar to mums ir pietiekoši liels izaicinājums arī mūsu pusē. Kas ir labā ziņā, redzu to, ka arī nu, ir tāds, kā lai pasaka pareizāk, trends, laikam tā būtu teikt pareizāk Eiropā, kur redzam, ka saņēmēji labprātāk izvēlās arī piegādātāju, kurš domā par šo te zaļo kursu, kurš strādā pie tā, kurš ievieš tādus ilgtspējīgus risinājumus. Un es gribētu teikt, ka DPD noteikti ir viens no tādiem uzņēmumiem. Mēs esam daudz ko izdarījuši, un tas, protams, ir tikai sākums šim te ilgspējīgam zaļajam kursam, kuru mēs esam uzsākuši. Un jā, nu šeit arī redzam būtībā tos mūsu tādus ilgtermiņu mērķus un atbilstoši DPD grupas nosacījumiem. Līdz 25. gadam attiecīgi DPD grupa runā par to, ka mēs vēlamies samazināt CO2 izmešus, samazināt viņus tādā pietiekoši būtiskā apjomā, jo patiešām mēs ļoti labi apzināmies, ka mēs esam daļa no šīs problēmas. Mēs esam tie, kas brauc, tā teikt, pīķi stundās pa pilsētu un radam piesārņojumu. Bet tajā pašā laikā DPD grupa, tā skaitā DPD Latvijas, saprot to, ka mēs arī varam būt daļa no šīs problēmas risinājuma. Un jā, līdz ar to tas, ko mēs darām, mēs patiesībā tādā Eiropas mērogā 225 pilsētās, tai skaitā arī Rīgā, attiecīgi izvēršam šo te zaļo programmu, kas nozīmē to, ka mēs investējam zaļos transporta līdzekļos, zaļās ēkās, tādos ilgspējīgos enerģijas risinājumos, saules paneļos un tā tālāk un tā joprojām. Un jāsaka, ka šis te projekts ir tāds visai apjomīgs, visai iespaidīgs, tā teikt, gan pilsētu ziņā, gan arī šo te veikto investīciju ziņā. Kā redzams, mēs esam nolēmuši investēt vairāk kā 200 miljonus eiro šim te projektam, tā kā nu, es teiktu, ka viņš ir tāds pietiekoši apjomīgs pat priekš mums. Un jā, tieši tā, 225 pilsētas, tai skaitā arī Rīga, kā jau arī es teicu. Runājot par Rīgu, tas, ko mēs darām šeit, DPD Latvija, mēs nolēmuši investēt vairāk kā 3 miljonus eiro šī te projekta realizācijā, lai būtībā dotu savu artavu šī te zaļā kursa sasniegšanai. Un tas mūsu ilgtermiņa mērķis ir tāds, ka šim te līdz 25. gadam mēs gribam izveidot mehānismu, kurš paredzētu to, ka 100% šīs te piegādes, kuras tiktu veiktu Rīgas teritorijā vai Rīgas un Pierīgas teritorijā, tiktu veiktas ar zaļajām piegādēm. Nu, šeit es domāju tiešām elektrobusus. Un jā, mūsu mērķis ir tāds, ka mēs plānojam samazināt šīs te oglekļa, tā teikt, emisijas par 250 tonām, kas ir pietiekoši liels un apjomīgs skaitlis. Tā kā es teiktu, jā, šis tāds pietiekoši apjomīgs projekts priekš mums. Un zināmā mērā mēs esam jau tā kā uzsākuši šī te projekta realizāciju. Un es gribētu teikt, ka pietiekoši veiksmīgi. Un man tiešām prieks, ka arī mūsu klienti to novērtē. Un es teiktu, ka projekts ir veiksmīgs un pietiekoši interesants. Attiecīgi, tas, ko mēs esam paveikuši, mēs jau uz šo brīdi esam, tā teikt, iegādājušies 17 elektro auto, 17 elektrobusi dienā, attiecīgi Rīgā, Jēkabpilī, Liepājā un Rēzeknē veic šīs te piegādes. Attiecīgi, mēs veicam sūtījumu piegādi, izmantojot tieši elektrotransportu. Un jā, tā kā mēs ejam aktīvi uz priekšu ar šī te projekta realizāciju, un es gribētu teikt, ka tas būtībā ir tās tā kā pirmais solis šī te, tā teikt, lielākā mērķa realizācijā. Un jā, tā mūsu pieredze ir tāda, ka patiesībā šie te autobusi, šie te mikroautobusi, sauksim viņus tā, nobrauc pietiekoši lielus kilometrus. Šeit mēs redzam 13 000 kilometru vidēji mēnesī. Tas nobraukums, kuru ģenerē šie elektrotransporta līdzekļi. Līdz ar to mēs esam uzkrājuši jau tādu zināmu pieredzi, kā šis te pasākums darbojas, cik viņš ir ilgspējīgs, cik viņš ir interesants mums un cik viņš ir izdevīgi mums. Tā kā
tā pirmā pieredze, ko mēs būtībā redzam, ir tas, ka elektrotransporta līdzeklis kā tāds ir pietiekoši laba un reāla alternatīva šim tad dīzeļdzinējam vai dīzeļbusam, sauksim viņu varbūt tā. Un jā, mēs redzam to, ka ir vērts, tā teikt, turpināt šo iesākto projektu un mēģināt attīstīt vēl tālāk. Attiecīgi, ar elektrotransporta līdzekļiem mēs jau esam piegādājuši vairāk kā 50 tūkstošu pakas, tā kā es teiktu, jā, kā darbarīgs, viņš ir pietiekoši vērtīgs un tālāk attīstams, pavisam noteikti. Tas, ko mēs redzam, būtībā, ar ko mēs saskārāmies realizējot šo projektu, mēs redzam to, ka, jā, es redzēju, ka Kulbergs rādīja pietiekoši skaistu slaidu ar šiem transporta līdzekļiem, ar elektrotransporta līdzekļiem, kur ir pieejami, bet man jāsaka, ka lielākā daļa no šiem transporta līdzekļiem ir būtībā tendēti uz privātpersonām vai uz privātpersonu segmentu. Ja mēs runājam par komerc transportu, tad tas, ko es varu teikt kā uzņēmuma vadītājs un kā uzņēmums būtībā, kurš veids šo komerc transportu un komerc transportu iegādi, es gribētu teikt to, ka tas piedāvājums pašreiz nav tik liels, ja mēs runājam tieši par elektrobusēm. Jā, mēs redzam, ir Crafters, jau Volkswagen ražotājs, redzam to, ka vairāki autoražotāji stāsta, ka drīz būs pieejams, tā teikt, elektrotransporta līdzekļi, tā teikt, viņu klāstā, bet vēl ar vienu es nevarētu apgalvot to, ka šī izvēle būtu pietiekoši plaša priekš mums, priekš uzņēmumu, kuram vajag šos te elektrotransporta līdzekļus, lai veiktu sūtījumu piegādi. Tā kā tāda interesanta situācija, plus, protams, par labu nespēlē, dotajā brīdī vismaz par labu nespēlē noteikti arī šo te pusvadītāju deficīts, kas, protams, ir skāris vairākus autoražotājus, līdz ar to pat tā šaurais būtībā šis te piedāvājums vēl vairāk sašaurinās un piegādes termiņi pašreiz ir tādi, kavējās, teiksim tā. Tā kā tas viens faktors, kas noteikti ir jāņem vērā un ar kuru mēs saskārāmies ikdienā. Kas vēl par baterijas efektivitāti? Jā, atkal, es redzu to, ka šis te privāta personu segmentu transporta līdzekļi, protams, ka viņiem šīs te baterijas ir daudz jaudīgākas, viņiem var nobraukt tur jau 400-600 km un tāds pietiekoši lielus apjomīgus attālumus. Ja runājam par komerc transportu, tad vēl viena šī te baterijas kapacitāte, mums gribētos viņu, protams, lielāku, jo pašreiz viņi pietiek tā, teiksim, tautas valdā runājot tā līdz ar nagiem, tas ir tas, ar ko mēs saskaramies, mums tā ļoti tā jāskatās, kur mēs braucam, ļoti rūpīgi jāplāno maršrutu, lai mēs efektīvi izmantotu šo te baterijas kapacitāti. Kas ir vēl viena lieta, ko mēs saskārāmies, tā teikt, kāda bija mūsu pieredze, protams, visi atceramies iepriekšējo ziemu, atceramies laiku, kad bija mīnus 30 un vairāk grādi. Šis, protams, pie priekš elektrotransporta līdzekļa ir izaicinājums. Visi mēs zinām, kas notiekās ar mobilo telefonu, ka mēs viņu atstājam ārā ziemā. Līdzīgs process notiekās arī ar transporta līdzekli, kuru mēs lādājam, bet, protams, daļa augstuma šī kapacitāte viņam samazinās. Nu, attiecīgi, ja mēs tādā pavasara laikā vai vasaras laikā spējam nobraukt apmēram 100, varbūt 110 km ar busu, tad, protams, ja viņi ir zem 10 grādiem un jau sasniedz mīnus, tad, attiecīgi, šī kapacitāte būtiski krīt, un nu jau mēs runājam vairāk tikai par 50 līdz 70 km range. Tā kā tā ir mums tāda nopietna problēma, nopietnas izaicinājums, kuru mēs varam adresēt, protams, ar, kā jau šeit minēju iepriekš, varbūt ar tādu efektīvātu maršrutu plānošanu, domāšanu, kuru mēs varam pa ceļam lāzēties, kā mēs to daram un tā tālāk. Bet, protams, kad katra šāda te pietura, kurjeram ir papildus izaicinājums, tas ir papildus laiks, kuru viņš varētu veltīt sūtījumu piegādē. Tā kā šis noteikti ir jāņem vērā kā viens no faktoriem. Tas, ko mēs paši redzam, šeit, manuprāt, arī iepriekš, ko redzēju prezentācijās, bija salīdzinājums, tā teikt, elektrība pret dīzeli, un jā, protams, šeit vismaz pašreiz izskatās, ka elektrība vinnē vienos vārtos, jo, ja mēs redzam to, ka, attiecīgi, šī te elektrotransporta līdzekļa, tā teikt, izmaksa būtībā ir 5 eiro rupi rēķinot, tā teikt, uz 100 km, tad dīzelam tie būtu 15 eiro, tā kā noteikti elektroauto, tā no tāda patēriņa viedokļa, protams, kad ir izdevīgāks risinājums, un noteikti uzņēmēji var ņemt šo te faktoru vērā, un es ticu, ka šis Excels, kur veido katrs uzņēmējs, izskatīsies daudz krāšņāks, ja pārvietošanai ir jāiztērē 5 eiro. Vienlaikus gan es arī gribētu atzīmēt to, ka rūpīgi jāpiestrādā pie tādas maršrutu plānošanas. Es negribētu teikt, ka elektrotransporta līdzeklis
tieši komerctransporta būtu ļoti labs risinājums, lai brauktu tādus tālākus attālumus pa šoseju, piņemsim, nezinu, Rīga Siguldu vai Rīga Ādaži vai kaut kas tālāks, jo, protams, ka tur šī baterija tiek tērēta daudz ātrāk un varbūt tā efektivitāte nav tik liela. Bet ja tā ir pilsēta, tad, protams, šis pielietojums ir daudz efektīvāks. Kas vēl viena lieta, kas ir jāņem vērā, protams, ir apkopa izmaksas, visi mēs zinām dīzeļu, tā teikt, apkopas intervālus, 15 tūkstoši, 20 tūkstoši, 30 tūkstoši kā katrai mašīnai, kur, protams, tiek mainīts tur eļas, filtri, visas šīs pārējās burvīgās lietas, kas ir saistīts ar dīzeļu dzinēju elektrotransportam, protams, viss šis te atkrīt un attiecīgi tādas uzturēšanas izmaksas, total cost of ownership, izskatās tādā, 3 līdz 5 gadu griezumā, nu tāds daudz krāšņāks arī šī tā kontekstā, jo vienkārši nav šādas tā apkopes. To noteikti uzņēmēji varētu arī ņemt vērā. Par investīcijām, jā, mēs, tas, ko mēs arī tā teikt, bijām rēķinājušies un no ko mēs dzīvē saskarāmies, ir tas, ka, ok, iegādāties busus, tā ir pusi no uzvaras, mēs viņus dabūram, viņi ir skaisti brauc, visi labi, labi un skaisti. Tomēr ir jārēķinās arī ar to, kad ir jāveic papildus investīcijas arī patiesīgi šīs te lādēšanas infrastruktūras izveidei, pilnveidošanai, jāskatās, vai pietiek elektrokapacitāte šai te biroja ēkai, kurā jūs atrodaties, vai šai te ražošanas ēkai. Un tur, protams, šīs izmaksas katram būs savādākas. Bet tas, ko mēs saskarāmies, kad tāda vienkārša lādēšanas stacija maksā no 500 līdz 1400 eiro, kuru, protams, ir jāpareizina ar izmantoto vai iegādāto autobusu skaitu. Savukārt, ja mēs runājam par tādu ātro uzlādu, tad šeit jau patiesībā mēs runājam par vairāku 10 000 eiro investīciju. Un nu, tas noteikti ir jāparedz. Tā kā mēs savā pasaulē rēķinam to, ka, protams, ir šīs saucamies tāpat parastajām uzlādes stacijām, kas ir maistrāvas lādēšanas stacijas, ka tās mēs investēsim un visticamāk mēs arī izbūvēsim šeit pašu priekš sevis arī šo te ātro līdzstrāvas lādēšanas staciju. Līdz ar to tās investīcijas būs visai apjomīgas arī šajā te kontekstā. Kas vēl viena lieta, par ko mēs saskarāmies, kad bija zinām mērā varbūt tāda amizāna, es ticu, ka šie te uzpildu staciju īpašnieki adresē šo te problēmu jau tagad, bet tas, ko mēs secinājam, ir to, ka, kā jūs redzat arī šī te attēlā, Volkswagen Crafteram ir tehniska īpatnība, kad lādēšana noteikās busam no vidus. Tas nav attiecīgi ne no motora pārsega busa, ne no aizmugures, bet tieši no vidus. Un, protams, ka piebraucot pie šīs te lādēšanās stacijas, mēs secinājam to, ka šis te vats, elektrības vats ir pārāk īs. Līdz ar to, tas, kas mums ir jādara, mums jānobloķē divas vietas, lai uzlādētu savu elektrobusu. Ja kāds tur stāv priekšā attiecīgi, tas nozīmē to, kuriem ir jāstāv malā un jāgaida, līdz atbrīvosies pilnīgi divas vietas, lai viņš varētu uzlādēt savu transporta līdzekli. Kas ir, protams, tāds izaicinājums, bet, zinām, mērā varbūt viegli adresējums. Un kā jau es teicu, es tiešām ticu, ka šie te uzpildu staciju īpašnieki šo te jautājumu jau risina pašreiz, bet sākumā mēs saskarāmies ar šādu te izaicinājumu. Būtībā, kuriem bija jāuzklausa, tā teikt, pārmetumu no citiem elektrotransporta lietotājiem, kāpēc ir, tā teikt, okupētas divas vietas. Un kāpēc tas tā tiek darīts. Tā kā jāskatās. Varbūt citiem ražotājiem šis te uzlādes punkts būs izveidots varbūt veiksmīgāk. Pašreiz Volkswagenam viņš ir tāds, kāds viņš ir. Vēl viena lieta, ko mēs secinājam saistībā ar elektrotransporta līdzekļiem, ir tas, ka, zinām mērā, ir varbūt vieglāk atrast jaunus darbiniekus, jo kurjeri tiešām labprātāk brauc ar šo elektrotransporta līdzekli. Kādēļ, jo iekšā viņš ir ļoti labi nopakots, viss ir kvalitīvi, nu būtībā tā braukšanas tāda kvalitāte darbiniekam ir daudz augstāk. Nav vibrācijas, nav skaņas, ja tu katru dienu tur brauc, nu tās ir lietas, kuras tu pieteikoši augstu vērtē. Un kurjeri, protams, daudz priecīgāk izvēlās iespēju braukt ar elektrotransporta līdzekli, tieši tā, kad ir šīs te ekstras atpakaļ skata kamera, kruīzes kontrols, viss šīs te burvīgās lietas, kas ir tādā mūsdienīgā mašīnā, bet varbūt, kas nav tik bieži sastopams tieši komerces transportā. Nu, lūk, ja mēs runājam par lietām, kuras būtu noteikti jāizvērtē katram uzņēmējam, pirms viņš sāk tā kā izvēlēties savu tā kā transporta līdzekli, lai viņš par apsveru un domā virzīties uz šo te zaļo domāšanu, tad, protams, viena no lietām jāņem vērā, ko es jau minēju, vieta, kur tieši tiks izmantot šis transporta līdzeklis. Kā jau es teicu, nu, elektrobus vismaz pašreiz varbūt nav tā elegantākā lieta, ja mums ir jāizvēlās tālāki braucieni pa šoseju.
Ja tā ir pilsētvide, jā, šis elektrotransporta līdzeklis noteikti būtu kā zivs ūdenī, un tiešām tā ir viņa stihija, kur viņš arī spēja normāli, tad teikt, darboties. Protams, katram uzņēmējam ir jāvērtē attiecīgi šis maršruts, kur viņš brauc, un jau laicīgi jāpaskatās šīs uzlādes iespējas. Kā jau šeit minēju iepriekš, ir ļoti svarīga šī uzlādes infrastruktūra, vietas, kur mēs varam ērti piebraukt, uzlādēties, dabūt klāt savus, nezinu, 80-50 km un doties tālāk. Tā kā šis noteikti ir faktors, kuru jāņem vērā. Papildus lieta ir šī te savas infrastruktūras izveida, jo katrs uzņēmējs, protams, darbojas kaut kādā savā ēkā, savā angārā, savā terminālī un tā tālāk, ir jāparedz investīcijas šī te infrastruktūras izveidē. Un nereti tas nozīmē to, ka jāvēršās arī varbūt pie šī te ēkas īpašnieku, lai izbūvēja lielāku jaudu šai te ēkai, lai varētu lādēt elektrotransporta līdzekļu. Šis noteikti jāņem vērā, to nevajadzētu palaist garām, arī veicot aprēķinus par to, cik izdevīgs ir elektrotransporta līdzeklis. Kas vēl ir diezgan svarīgi, tā arī tāda triviāla lieta, kad ir jāizvēlās būtībā darbiniekam, ne, bet uzņēmējiem ir jāizvēlās tās transporta līdzeklis, kas visoptimālāk atbilst viņa vajadzībām, ko viņš vēlās īsti pārvadāt. Ja tu pārvadās, tā teikt, mazas kastītes, visticamāk tev nevajadzētu iegādāties lielu izmēru busu, jo būtībā tu maksās, lai pārvietotu tukšu gaisu. Tā kā izvēlamies varbūt tādu transporta līdzekli, kurš tiešām optimāli atbilst tiem mērķiem, kādi jūs esat viņam nosprauduši, un varbūt tam kravas apjomam, kur jūs plānojat tā kā pārvietot. Tas noteikti būs tāds, nu, tāda efektīvāka resursa izmantošana, pavisam noteikti. Par leasing likmēm, jā, manuprāt, Kulbergs atzīmēja diezgan precīzi, ka patiešām arī tas, ko mēs redzam, kad arī bankas jau sāka tā kā nākt pretīm, un šiem te elektrotransporta līdzekļiem piedāvā pievilcīgākas likmes, savukārt jau dīzeļa dzinējiem vai iekšdedz dzinējiem šīs te likmes ir augstākas. Kā redzat šeit, būtībā mēs redzam to, ka likmes ir nu, 1,45% tādās robežās, savukārt, ja mēs runājam par iekšdedzes dzinēju, tā teikt, iegādi līzingā, tad šīs te likmes, protams, var pat sasniegt 3% apmērā. Tā kā, nu, es redzu to, ka bankas arī aktīvi promotē un aicina darbiniekus un uzņēmējus veikt šo te transporta līdzekļu iegādi, kas ir darbināts tieši ar elektrību. Nu, lūk, ja runājam par nākotni, arī šeit diezgan precīzi tika iezīmēts, tiešām mēs aicinātu varbūt Rīgas domas, jo īpaši Rīgas domas pārstāvis, domāt un laicīgi informēt par šīm zonām, kur iekšdedzes transporta līdzekļi nevarēs iebraukt. Tas mums ir būtiski svarīgi, lai plānotu sūtījumu piegādi. Līdz ar to šeit mēs būtībā esam tādā gaidīšanas režīmā. Skaidrs, ka šīs zonas būs gaidam, kā tas izskatīsies. Bet, ja mēs runājam par tādiem ieguvumiem, jā, nu jau tagad mēs izbaudam šo te iespēju braukt par sabiedriskā transporta joslām. Tas ir ļoti svarīgi, veicot sūtījumu piegādes, lai turētu eleganti veikt šo te sūtījumu piegādi daudz ātrāk, varbūt nevis stāvot korķī. Tā kā šis noteikti ir pozitīvs efekts, kas jāņem vērā. Nav šis te ceļa nodoklis, kas noteikti atvieglinās dzīvi uzņēmējiem. Arī transporta nodoklis ir samazināts, kas noteikti ir papildus bonus stāvietis. Jā, protams, ir bezmaksas stāvietis no Rīgā gan Liepājā. Šo arī noteikti ir jāparedz, ir īpaši komerces transporta uzņēmējiem. Šis noteikti ir tāds svarīgs arguments. Nu, lūk, tā kā uzskaitītās dažas lietas, kuras droši vien būtu vērts ņemt vērā un kuras rada šo te pozitīvo pievienoto vērtību uzņēmējiem. Un ja mēs skatāmies par tādu transporta nākotni, tad, jā, kā es teicu, mēs redzam, mēs būtībā esam grupas uzņēmums, DPD grupas uzņēmums, un redzam, ka arī šī vecā Eiropā, ja mēs runājam gan par Franciju, gan par Vāciju, Itāliju un tā tālāk, tur šīs te zonas jau pašreiz tiek izveidotas un tādā brīdī, kad prasa Baltijas pārstāvjiem par šīm zonām, jo īpaši Latvijai, man uz šo brīdi īsti nav atbildēt. Es zinu, kad šādas zonas būs, bet, diemžēl, precīzākas informācijas nav. Tā kā jau es teicu, esam gaidīšanas režīmā, gaidam, kas notiksies tālāk. Tikmēr mēs darbojamies aktīvi. Kā es minēju, mums pašreiz ir 17 busi. Plānojam šo projektu attīstīt vēl tālāk arī nākošajā gadā. Un virsmērķis ir 25. Gadā nodrošināt to, ka pilnīgi visas piegādes, kurš tiks veikts Rīgā vai Rīgas reģionā, tiks nodrošināts ar elektrobusu palīdzību. Lieliski. Tas arī viss īsumā no manis par mūsu pieredzi. Paldies!